Mana Latvija ir manu bērnu nākotne. Mana Latvija ir mana ģimene, dzimtā māja un pagasts. Motivēti un zinātkāri jaunieši. Mana Latvija ir mans sapņu piepildījums. Svētku noskaņa un garša. Vieta, kuras iederos. Laimīgi bērni un tautas deja. Mana Latvija ir skaista un ziedoša. Mana Latvija ir mana dzimtene. Latvijas dzimšanas dienā vēlu jums visiem priecīgu un svinīgu noskaņojumu. Dievs svētī Latviju!